Kur viņi galu galā aizies? Es tā arī tik nedomāju, cilvēkties, ka pavērciem grēkiem. Es domāju, ka tā filma būs pa manim, pa Valdi un pa maniem bērniem. Tāpēc, ka es dzīvo brāli un mana brāli bērni. Skaties, ka pat ekli nedabūt? Jā, tu! Davai, iznāc slauk! Davai, iznāc slauk! Ko tu gribēji no manim? Tāpat. Tevi bail no Valdi? Es tev gāzīšu! Vēl vairāk, vēl sāpīgāk, vēl riebīgāk! Mamma, tu nejūti ir bišķi mainīgi. Pa to visi. Tu tur jaukties nevar. Kā nevar? Tā ir viņa ģimene.